30. oktobrī Talsu novada muzejā pulcējās ne tikai skolotāji, bet arī visi tie, kuriem interesē latviešu rakstnieki, jo tika prezentēta jaunā grāmata Kārlis Mīlenbachs un viņa laikmets. Ceturtdienas pēcpusdienā Talsu novada muzeja zālē bija sastopami skolotāji, muzeju darbinieki, grāmatu lasītāji un visi tie, kuri nav vienaldzīgi pret latviešu rakstniekiem, lai iepazītos ar jauno grāmatu Kārlis Mīlenbachs un viņa laikmets. Pasākumā izdevumu prezentēja tā autora Ina Druviete, kura iepazīstināja ne tikai ar grāmatas saturu, bet ar pašu Kārli Mīlenbachu. Kārlis Mīlenbachs ir viens no retajiem kultūras darbiniekiem, kurš atmiņā ir palicis kā cilvēks ar ārkārtīgi labu raksturu. Pat rakstos par viņu arī nekrologos ir uzsvērts ne tik daudz viņa zinātniskais devums, kas ir ārkārtīgi nozīmīgs, bet tieši tas, cik saticīgs cilvēks viņš ir bijis, kā viņš prats izvairīties no konfliktiem, bet tai pašā laikā bijis ļoti principiāls. Apsīš Jēkabs ir skaidri pateicis, maz mums tik sirsnīgi mīļi cilvēki, kā viņš bija. Publika bija ļoti ieinteresēta stāstījumā, uzzināja daudz kā iepriekš nedzirdēta. Vairāki pasākuma apmeklētāji arī iegādājās jauno grāmatu, jo tās saturs ir bagāts ar informāciju par Kārļa Mīlenbacha laiku, viņa personību un līdzgaitniekiem. Kārlis Mīlenbachs ir man mūža mīlestība. Vēl studiju gados es rakstīju bakalaura darbu par Kārļa Mīlenbacha devumu latviešu valodas kopšanā. Vēlāk tas pārtapa doktora disertācijā un 30 gadu laikā man izdevās apkopot Kārļa Mīlenbacha rakstus gan zinātniskos izdevumos, gan periodikā un rezultātā tapa divu sējumu darbu izlase. Tajā tika apkopot Kārļa Mīlenbacha raksti, kas ir veltīti gan valodas filozofijai, gan salīdzināmās valodniecības jautājumiem, gan arī gluži vienkārši veidam, kā mēs ikdienā lietojam valodu. Bet tie bija zinātniski raksti. Aiz kadra palika daudz emociju, daudz izjūtu, šis netveramais laikmeta gars. Un tādēļ tapa postskripts, tapa trešais sējums, Kārlis Mīlenbachs un viņa laikmets. Un tajā es centos apkopot Kārļa Mīlenbacha recenzijas par citu autoru darbiem, rakstus par viņu pašu, šīs polemikas, diskusijas, kas risinājās gan Baltijas vēstneši, gan Dzimtenes vēstneši, gan mājas viesas lejās, polemiku ar Raini, polemiku ar Viktoru Eglītu, polemiku ar Jānu Sirmo, recenzijas par Kārļa Mīlenbacha darbiem un arī rakstus par mūsu valodnieku, arī nekrologus. Un šeit mēs jūtam šo laikmeta garu, šo īpatno telpas un laika izjūtu, kas ir nepieciešama, lai mēs saprastu, kāpēc šis darbs ir tik nozīmīgs. Un es esmu ļoti pateicīga, ka šajā reizē kopā ar mani ir Munda Grīnuma, mūsu nozīmīgākā Raiņa pētniece, jo Raini un Kārli Mīlenbachi vieno tas pats laikmets. Un tieši tā mēs varam izprast šo 20. Gadsimta sākuma garu, kas ir atstājis pēdas mūsu kultūras vēsturē. Kāds bija darbs pie grāmatas? Ļoti aizraujoši, tādēļ, ka Kārļa Mīlenbacha valoda ir fascinējoša. Viņš par ikvienu lietu spēja runāt īpatnā griezumā, izvēlēties vārdus, kurus mēs vairs nelietojam. Viņa stils ir ārkārtīgi izkopts, un viņa spalva ir bijusi ļoti asa. Viņš ir spējis būt arī kritisks. Un tādēļ katrs viņa raksts, lai arī tas būtu vēl tīt šķietami mazsvarīgam valodas jautājumam, ir notikums. Un svarīgākais ir tas, ka viņš spēja ietvert savu dzīves filozofiju, savu skatījumu, ne tikai uz valodu. Viņš ir arī literatūras un folkloras pētnieks, bet tieši šī viņa dzīves filozofija, pārdoms par dzīves jēgu, par zinātnieku uzdevumu ir ārkārtīgi vērtīgs un tiešām tas ir cilvēks, kas man dzīvi ir ietekmējis ļoti lielā mērā, kaut, protams, mums šķir vairāk gadu desmit. Grāmatas autore vai kā pati Druvietes kundze atzina grāmatas veidotāja, turpinās iesākto darbu un pētīs Kārļa Mīlenbacha gaitas, un kas zina, varbūt jau pavisam drīz taps jauna grāmata. Baiva Demberga, Kristrudaks, Talsu televīzija.